sākumā, sāks miltu vest. Mēs sāksim līdzināt ārā. Pirmā krava. Braucu. Līdzinu tā 3D. Jāskatās, kur ir mala. Tā kā arī nostums, tur arī ir mala. Puļķīši nav sadzīti, kā parasti. Biezums 30 centimetri. Tā, plus mīnus šāds līmenis. Piebērsim līdz caurtekai. Pēc tam ieši. Iesim uz priekšu.
norūlējis tagad man piebērto smilti. Tā ir pa nulēm. -1, 2 tā staigā. GPS staigā. Kad ar smilti uzliek +5 cm, tad ir apmēram sanāk vajadzīgais augstums, ja pēc tam vēl grēderēs taisīs vēl profilu. Pievilks arī māliņas, visas robiņas. Sakārtoju arī to pieslēgumu pie tā ceļa, lai vairāk vietas, kur bērt smilti un dampers, lai varētu braukt. Tagad mašīnas, kas sāk vest, nav vietas smilti, kur bērt. Nobērt līdz pirmai iebrauktuvēji. Tur kaut 100 metri varētu būt. Turpina bērt tālāk. Smilti esam uzbēruši. Sāksim bērt granti. Pirmā grāmatkrava klāt. Sāksim līdzināt.
pieslēgums. Nobērt ar granti jau. Jāsāk bērt pats ceļš. Te ir viena mala. Te ir otra mala. Granti. Tā ir smilts mala. Zeltainā svītra ir smilts. Šitā sarkanā ir granti. Labi. Tu tik brauc tādā mierīgā gāzītē, es tev kuzavu teikšu stopoju. Brauc. Top. Cel. Ber ārā. Jā, gandrīz labi. Šitā arī būs jātur. Bišķi tuvāk, kā priekšē riet nobrauks no tās grāns tā stājies. Tāda līdzināšana nav tik viegli, kā izskatās. Vajag pareizi izbērt kravu. Ja nepareizi izbērt kravu, tad viss aiziet platumos, un tad, kad līdzina, tad viss iet pa grāviem. Tad atkal vajag vākt visu nost. Mala, kad līdzina. Tagad slīdzina 3D un neviens puļķis nav. Mietiņš izspēlsts. Jāskatās tur. Šī pēc vēl zona nav. Tad vēl nerāda pareizo vietu. Tagad redzēt mums stūris te. Tur vēl vajag uz to pusi. Gabaliņu.
tāds tas process ir. Rullējam mēs granti tik pēc 2 kravām izlīdzinātām. Tikuši jau līdz 2. iebrauktuvei. Tagad man te saspraud mietiņas, ka te nav zona galīgi GPS-am. Es ņems pēc mietiņiem, pēc vecās sistēmas. Tad arī pie reizes varēs pārbaudīt GPS. Šodien posms, ko 30 metri nav zona galīgi, tā kā vakar. Tagad uzradās. Iebrauktuvi ar granti. Aiz Dampers var braukt, nevis tur griezties, bet šeit griezties un braukt atpakaļ. Ja mēs sāksim tur no tām trubām, ja kāds atcerās jau 3 caurteks. No tā krustojuma sāksim vērt un nāksim ārā savienošanais līdz turienei. Tādu gabalu mēs arī vajadzētu noiet šodien.
grantu uzbēra tāpēc, lai dampers griežoties nesačakarētu tur visu pamatni. Pagaidi, lai norūlē. Ja pa grantu viņš tik daudz nesabojās. Te grantu var pielīdzināt beigās. Sāksim rēt no šejienes. Iesim uz to pusi. Šitā lielā krustojuma. Sasisti mietiņi. Ja tur atzīme ir 20 centimetri. Sarkanā atzīme. Un tad nobirums pēc zīmējuma, kā ir zīmēts grāmatā, jābūt šitā. Šeit ir augstums. Tad nobirums ir šitāds. Un tad paliek grājuma, ko pēc tam pievelk. Šeit bišķiņas bija atkāpies ar grāju, tad tā mala bišķi lielāka, bet tas nekas tur traks nav. To tur bišķi pievelk un viss. Ja būdz ar stumjot arī kaut ko ir iestūms un sniegu šķūrējot nos no klātnes arī. Sniegu. Tāpēc izskatās, ka tā mala baigi nost ir. Gaidam granti, ka ievadīs. Sāksim līdzināt. Te var redzēt, kā ūdens, kā ūdens izgrauzas grāju. Diezgan dziļi vēl iegrauzies iekšā. Palicis plats. Te smilšēns bija apakšā, te viņš tāds viņš paliek tas grāvs, bet pēc tam izveidos kā nākās. Otrā pusē tas pats. Viss malas nograusts. Tā nobirums izskatās reālajā dabā. Tā grāja mala būs jāpievelk pēc tam klāt. Te ir sniegs tik ir. Gandrīz pusceļš līdz nākošajai iebrauktuvei. Kaut kādi gandrīz vai 100 metri jau. Uzbērti. Drīz būsim pie tās iebrauktuves jau. Labi. Visu laiku jākomunicē ir ar
damperu vadītāju, lai neizber pa daudz to grāntu, pēc tam pašam grūtāk ir izlīdzināt, ja pa daudz izbirst. Labāk, lai garāk izstiep viņu. Visu to krāvu. Brauc. Tāp. Labi, ir viss. Tā mēs darbojamies. Krava izlīdzināt. Tā, jāturpina tālāk darboties. Kamēr savienosimies. Esam jau pie iebrauktuves. 200 metri gan arī izlīdzināt. Granti, tūliņ savienosimies. Savienojuši, 2 iebrauktuves. Šo taisījām no rīta. Jāizlīdzina damperu pēdas. Viņš vēl vienreiz apgriezīsies. Tad iesim šitais gabaliņš jāsavieno. Tad arī būs vakars klāt. Savienojis, vakardienas, pērto, ceļu ar šodienas. Kilometrs gandrīz gatavs. Grēders noprofilēs.
gatavs. Pēc tam būs jābrauc tur aiz trubas, jāber.